Re, viss ēters ir te! Emocionāli un atklāti ir Āra Liepiņa grāmata Atpakaļ uz gaismu. Tas ir personīgs stāsts par sadzīvošanu ar psihisku slimību, dzīvīgi un spilgti psihiatriskās slimnīcas pacienta, ārstu un pārējā personāla apraksti un pārdomas par dzīvi. Tekstus Āras Liepiņš rakstīja 10 gadus, un tos viņš sakārtot uzticēja žurnālistei un rakstniecei Ingai Jērumai. Grāmatā ir arī Āra mammas, aktrises Mudītes Šneideres priekšvārds un emocionālas liecības par tēvu, slaveno aktieri Hariju Liepiņu. Stāsta Ilze Strenga. Āra Liepiņa grāmatas Atpakaļ uz gaismu sakārtotāja žurnālista un rakstniece Inga Jēruma grāmatu raksturo kā talantīgi uzrakstītu vērojumu par cilvēku emocionālo pasauli un ārstēšanos psihiatriskajā slimnīcā. Ārim toreiz bija tikai 18. Es domāju, ka tas ir drosmīgi, lai gan viņš saka, ka viņš nevienu īstajā vārdā nesauc ne ārstus, ne sanitārus, ne māsiņas, nevienu, ko viņš tur piemina, nerunājot jau pa slimniekiem. Jebkurš psihoterapeits jau pirmajā sarunā saprastu, kāpēc tam bērnam nāk virsū panikas lēkmes. Tāpēc, ka viņš kopš mazām dienām ir dzīvojis stresā, nezinot, kurā brīdī kaut kas notiks, iestāsies tā tumšā gaisa. Skaistākie jaunības gadi Ārim pagāja pastāvīgā nomāktībā un neziņā, vai vispār dzīve viņam sniegs jebkādu piepildījumu un gandarījumu. Āris izķepurojās, strādāja un centās palīdzēt savam tēvam, aktierim Harijam Liepiņam izkļūt no alkohola posta. Un ar Āri tas bija viena brīnišķīga saprašanās. Viņa nākšana pasaulē tik un tā bija saistīta ar visām tām pašiem pārdzīvojumiem, vai ne? Kamēr es viņu gaidīju arī vēl, viņš jau ar holēriķis, tāpat kā Harijs Liepiņš. Tā kā viņam, nu, kā saka, tā ir tās karstās asins, kas ugunīgi vienkārši uz visu atsaust. Tad nāca virsū atkal kāda depresija un pievienojās vēl citas slimības Ārim. Tā kā, nu, grūti viņam gāja un to visu viņš aprakst, bet kaut kādā brīdī viņš ir sapratis visu laiku to, ka ir jāmēģina tikt vaļā, ka viņam nevajag. Tā kā mēs to redzam, piemēram, arī slavenajā Dzeguzes sligzdā, ja? Ka nevajag sev iestāstīt, es esmu slims. Vēlāk, lai kaut nedaudz nopelnītu, Āris dzīvo un strādā Skotijā. Un tieši tad Ārim radās vēlēšanās nodot atklātībā pieredzi par saslimstības nežēlīgo tvērienu. Āris grāmatas iznākšanu nepieredzēja, jo tāpat kā viņa tēvs, aktieris Harijs Liepiņš, ar sirdstrieku pēkšņi nomira. 17 gadus viņš nodzīvoja Skotijā. Viņam ļoti patika tur, viņš iedzīvojās, viņš valkāja Skotu tautas tērpu attiecīgos brīžos. Viņam bija daudz draugu, un tas ir arī grāmatas ievadā pateikt. Te nav runa par vienkārši vienas svešas valsts viesstrādnieku, ja? Bet par cilvēku, kas tur iesakņojās. Ar Liepiņa emocionālā un atklātā grāmata par mentālo veselību Atpakaļ uz gaismu iznāks apgādā zvaigzne. Āra Liepiņa pasauli ienāks arī topošajā Latvijas televīzijas dokumentālajā filmā par aktieri Hariju Liepiņu. Ilze Strenga, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.